Re, viss ēters ir te. Bet šobrīd ir laiks lielajiem jautājumiem, vai vertikāliem, vai perpendikulāriem, vai kādiem. Un to mēs redzēsim, to daļu dosim vārdu Ilzei, kas ir devusies uz, acīm redzot, uz sporta ielu, vai ne? Es pareizi saprotu. Labrīt, Ilze! Labrīt! Jā, labrīt, kolēģi! Esam sporta kvartālā, jo jau rīt šeit tiks atklāta izstāde, lielā jautājuma izstāde, kas saucās perpendikulārā karot. Un, lūk, pie mums tā tad ir arī ieradušies divi jaunieši, kas tad pastāstīs arī nedaudz vairāk. Perpendikulārā karota. Kādēļ šāds nosaukums, kādēļ tāda izvēle un par ko būs šīta izstāde? Jā, atbildot uz šo jautājumu, noteikti ir drusiņi jāatkāpjas atpakaļ, ka Ziedoņu muzejs jau ierasti. Mums ir tāda praksa, ka mēs veidojam izstādes vai ejam apkārt Latvijai vai veidojam kartupeļu lauku, veidojam dažādas savas šīs te muzeja darbības, balstoties Imanta Ziedoņa grāmatās. Mēs viņas interpretējam, aktualizējam šodien. Un tad arī šogad šī ir viena no Imanta Ziedoņa grāmatām ar nosaukumu Perpendikulārā karote, kuru tad mēs esam interpretējuši šeit, Sportielas kvartālā, Sporta 2 kvartālā, mūsu Ziedoņa muzeja radītajā kultūra vietā, šeit Rīgā. Un kāda ir tā izstādes galvenā doma? Izstādes galvenā doma, principā, ir veicināt cilvēkiem sabiedrībai kritisko domāšanu, jo šī grāmata nav viennozīmīga, ir ļoti daudz aspekti, caur kuriem uz šo grāmatu var skatīties, kas būtu jāņem vērā, un viņi ir neatbildami šobrīd. Mēs uz to arī neuzņemamies atbildēt, un tāpēc mēs šodien skatāmies no šodienas tādu skatu punktu. Ļoti, ļoti daudz, kas mainījās šo pēdējo 50 gadu laikā, kopš grāmata ir uzrakstīta, un jā, mēs aicinām cilvēkus izvērtēt šo grāmatu, šo materiālu ar tādu kritisko domāšanu, skatījumu, tā kā, ko es par to domāju tagad, ko es būtu domājis kādreiz, un kā ir situācija vispār mainījusies par šo laiku. Un varbūt Andris var pastāstīt, ko mēs varēsim aplūkot šajā izstādē, un varbūt varam arī ieskatīties tajā, ko varēsim redzēt. Jā, labrīt. Mēs paši ieskatījāmies grāmatā, un daudzi konteksti vēsturiski par mūsu tautu kopību arī bija nezināmi, bet tagad kopš mēs esam izpētījuši šo grāmatu, viņi ir zināmāki. Un es varētu sākt ar, nu, pirmkārt, šī ir muzeja izstāde, un vienmēr muzejā ir izstādīti eksponāti, un mūsu gadījumā viņi ir tādi unikāli, jo tie ir Ziedonim un fotogrāfam Gunāram Janaitim no Tadžikistānas ceļojumā iegūti suvenīri, priekšmeti, un viens ir šī pati galvenā perpendikulārā karote, kas izceļ jautājumu par to, vai vispār mūsdienās, nu vai grāmatas rakstīšanas laikā ar roku darinātiem priekšmetiem, kāda ir viņu vērtība, un vai industriālā pasaulē, kur var IKEA nopirkt jebko, vai perpendikulārai karotei nākušai no Tadžikistānas ir vēl tikpat liela vērtība. Tad nākamais eksponāts ir halāts, ko Imants Ziedonis ir ieguvis Tadžikistānā, un trešais ir tibiteika, kas arī šāda ceremoniāla cepure un kā dāvana. Nu, lūk, un tā kā tas ir muzejs un eksponāti ir jāizstāda, mēs izvēlējāmies šoreiz tādu mūsdienu jauniešiem tuvu veidu, kā modes fotogrāfija, kur var nu, tādā glancētā skaistā veidā pasniegt šo vēsturi. Un tas ir tāds pirmais acu piesaistīšanas punkts. Un tad mēs ceram, ka skatītāji tāpat kā mēs ejam uz izstādi skatīties, un tur mēs ieraugam nu, tādu jocīgu situāciju, tur ir it kā sadzīviska situācija, tur ir ledusskapis, kurā ir ievietota grāmata, un parasti grāmatas mēdz ievietot grāmatu plauktā, bet šoreiz tā ir grāmata, kas ir saglabāta svaiga kopš tās saglabāšanas laika un ir vērts ik laikam pārskatīt savu grāmatu skapi tāpat kā ledusskapja saturu, lai tur nekas nesabojājas un tā tālāk. Bet, un tagad mēs, un tieši tā mēs šobrīd ar šo izstādi, šo grāmatu izceļam ārā no ledusskapja, pāršķirstam paši un aicinam pāršķirstīt citus, un tie rodas jautājumi, kuri rodas, tad no viņiem nebaidīties, nekautrēties, viņus uzdot un mēģināt atbildēt. Un, lai to darītu, tad tā mēs esam ienākuši te, un tad mēs apgriežamies, un te ir daudzi jautājumi, un viņi ir mūsu komandas. Mums ir diezgan liela komanda, kas veidoja šo izstādi, tas neesmu tikai es, bet viss Ziedoņa muzejs. Un tie ir jautājumi, kas ir mums radušies iedvesmoties no šīs grāmatas. Un tas ir kā piemērs,
kā var šķirstot šo grāmatu, kuru katrs apmeklētājs var no saldētājs izņemt, pašķirstīt. Kā domāt, kā iedvesmoties no grāmatas un kā uzdot savus jautājumus un vēl izsāklāšana ir rītdien, un rītdien te būs iespēja arī savus jautājumus uzrakstīt uz lapas un uzdot un ievietot kastītā, jo tas mums ir ļoti interesanti, un tas var noderēt nākamajām izstādēm, kas ir aktualitātes, un sevišķi domāt par to, ka šī instalācija viskopumā ir pirmatnēji bija domāta jauniešiem, tā ir Ziedoņa klases ietvarā, un domāt par jauniešiem, jā, jo ko domā viņi, jo mēs jau esam tādi, nu, mazliet vecāki, tu mums pieteici kā jaunieši ļoti sirsnīgi, mēs esam mazliet vecāki par viņiem, un mēs varu ziņu prātā nevaram ielīst, nu, šādā veidā varbūt varēsim. Paldies, jā, un es noteikti novēlu, lai, jā, izmantojiet šo iespēju, apmeklējiet šo izstādi, un, jā, ņemiet vērā arī to, ka šī ir brīvdabas izstāde, tādēļ saģērbieties atbilstoši.